Re, viss ēters ir te! Šodien svinot 18. novembri, mēs raidījumā stāstīsim par vairākām sievietēm, kuras savu dzīves aicinājumu ir atradušas Nacionālajos bruņotajos spēkos. Un pirmais stāsts, ko sagatavojas Uldis Birziņš, ir veltīts dičkrēvei Laurai Davidauskai, kura militāro profesiju apvieno ar sava pusotru gadu jaunā bērniņa audzināšanu. Laura nākotnē vēlas pievienoties gaisa spēkiem un vairāk skatieties sižetā. Tad, kad biju vidusskolā, tad es gāju jaunsardzē, piedalījos pasākumos dažādos un visās aktivitātēs. Un nokārtojot jaunsardzes eksāmenu, es nolēmu to, ka tas mani saist un ka ar to es vēlētos arī saistīt savu tā, nākotni. Un pieteicos studijām Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Tā sākās Lauras Davidauskas ceļš uz Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Akadēmijā es studēju gaisa spēkos. Bet pašlaik šajā brīvajā lodziņā es arī brīvprātīgi izvēlējos tā kā pilnveidot savas zināšanas tieši sauzemes spēku taktikā un tādās lietās. Es šeit neesmu ilgu laiku, esmu tikai pāris mēnešus. Un pēc tā kā amates skaitos jaunākais speciālists. Un esmu degvielas nodaļā, tad līdz ar to visas lietas, kas saistās ar pārapgādi un uzpildēm. Šobrīd Laura ir sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes kaujas nodrošinājuma bataljona dišskareive. Šodien mēs piedalāmies Kārla Gustava kursā un pilnveidojam savas zināšanas, lai būtu spējīgi operēt ar šo ieroci. Tas ir granātšāvējs. Šoreiz treniņi notiek bez munīcijas, bet tuvākajā laikā poligonā ieplānotas mācības ar pielādētiem ieročiem. Laura armijā uz nelielu brīdi bija paņēmusi pauzi saistībā ar bērnu kopšanas atvaļinājumu, bet nu jau viņa bruņotajos spēkos ir atgriezusies ar pilnu sparu. Bērniņa laišana pasaulē nav šķērslis karjeras veidošanai militārajā sfērā. Dienas laikā bērns ir bērnu dārzā, un tad līdz ar to tas darba grafiks pilnībā atļauj tā kā apvienot to visu. Gan darba sākuma, gan darba beigas, un laika pilnībā atbilst. Un nav baigi nekādu sarežģījumu. Ir reizes, kad, protams, ir sarežģītāk, tās ir, protams, apmācības, bet ikdienas dzīve, kad ir parastā rutīna, es teiktu, ir diezgan vienkārši. Runājot par sievietēm armijā, tāda kā Laura Nacionālajos bruņotajos spēkos nav mazums. Dzimumam nav nozīmes, un visiem ir vienāds iespējas veidot savu militāro karjeru. Es neteiktu, ka nav grūti, ir diezgan izaicinoši, bet tas atkarīgs arī no pašas nostājas. Jo vieglāk to visu ņem, jo pašai arī šķiet vieglāk. Bet par cik tas ir man arī pašai ikdienā kā izaicinājums, pēc kā es arī tiecos, tad vienkārši ir jāiet uz priekšu un visi jāizdara. Lauras nākamais mērķis bruņotajos spēkos ir kļūt par virsnieci un dienēt lielvārdas militārajā lidlaukā. 18. novembris viņas ģimenē vienmēr ir bijuši nozīmīgi svētki. Parasti mēs gājām skatīties parādes maršus Rīgā, un tad par cik tagad Covid laikā tas īsti nav iespējams, tad mēs noteikti atzīmēsim mājās ģimenes lokā ar svecītēm un pieklājīgām pieticīgām vakariņām. Laura atzīst, ka kādreiz noteikti arī pati vēlētos piedalīties 18. novembra parādē, 11. novembra krastmalā. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.